pārtveram gan. Skups es tagad mēs tikai pārtveram. Dīdzis ar galviņu piespēlējiem. Imis neuzņem, nu labi uzņem. Imis skrien un gol! Pistavīt! Gol! Es nesmu, es nofilmēju golu. Bet es nezinu, es nofilmēju. Man liekas, ka es nenofilmēju. Jo es skatījos, kāds būs uzbrukums. Ko tu dari uz galas un cepura? Īmis iesita golu. Skaisti.